Re, viss ēters ir te! Jau otro gadu Latvijas futbola federācijā virmo kaislības ap prezidenta amatu. Cīņu starp ietekmīgiem grupējumiem pavada gan savstarpēji kompromāti, gan baumas. Pēc federācijas vadītāja Gorkša nomešanas notiek visai aktīvas darbības, lai atrastu vadītāju organizācijai, kuras gada budžets ir aptuveni 10 miljonu eiro. Interesi par šo amatu nenoliedz arī iekšlietu ministrs Sandis Ģirģens. Tematu pētīja Olga Dragiļeva. Oktobra beigas kāda kafejnīca Rīgā. Iekšlietu ministrs Sandis Ģirģens ar dienesta auto ieradies uz tikšanos par futbolu. Iepriekšējā dienā Ģirģens interviju telekanālam LNT apgalvoja, ka Latvijas futbola federācijas prezidenta amatam nav uzrunāts. Taču viņa sarunas biedrs ir Vladimirs Koļesničenko. Viņš klubas konto prezidenta amatā nomainīja Gunti Indriksonu, kurš ir arī bijušais futbola federācijas prezidents. Koļesničenko futbola aprindās tiek uzskatīts par Indriksona cilvēku. Tagad Ģirģens Latvijas televīzijai atzīst, ka neformāli tomēr tika uzrunāts. Kas jūs uzrunāja, vai jūs varat nosaukt tos cilvēkus? Šobrīd šī informācija paliks pie manis. Vai tas bija gadījumā Indriksona kungs? Nē, Indriksona kungu nepazīst un nekad neesmu ticies. Ministrs uzsver, ka ar Koļesničenko ticies, lai vienkārši apspriestu Latvijas futbola stāvokli. Politiķis saka, ka vēl nav izlēmis kandidēt vai ne. Tad, kad es atnākšu Latvijas futbola federāciju, es šīs schēmas pārtraukšu, totalizātoru spēlētāji tiks pret viņiem uzsāktas procesas. Piedodiet, ka es jūs pārtraucu. Jūs sakat, tad, kad es atnākšu, tas nozīmē, ka jūs jau esat izlēmis kandidēt, izklausās. Ar 90% varbūtību jā. Ģirģinu, kā iespējamo futbola federācijas galvu, pirmais publiski pieminēja tieši bijušais federācijas prezidents Indriksons. Man ir uzrunājuši viņa intervijas un tas, kā viņš vispār skatās. Uz Latvijas nākotni un uz Latviju kā tādu un uz visām tam problēmām, kas iekšliet struktūrā. Manuprāt, ļoti enerģisks jauns cilvēks. Ģirģina sarunu biedru Koļesničenko Indriksons nosauc par ļoti labu paziņu. Ir redzams, ka Koļesničenko kungs tiekas ar Ģirģina kungu. Kas ir ap to laiku? Kāpēc jūs man to rādāt? Nu, es domāju, vai viņš tikās jūsu uzdevumā? Labi. Es uzreiz varu pateikt, ka manā uzdevumā viņš nav ticies, jau man absolūti nav nekāds tāds saiknieps sakara ar Vladimiru vārds, lai es viņiem dotu uzdevumus. Pirms mēneša futbola federācijas prezidenta amatu zaudējušais Kaspars Gorkšs uzskata, ka ir nomests, jo uzgāja Gunta Indriksona vadīšanas laikā notikušas aizdomīgus darījumus. Piemēram, pārskaitījumus federācijas cilvēku uzņēmumiem. Tiesiepsargājušās iestādes Gorkšs nav vērsies, jo neesot pieticis laika noskaidrot visus faktus. Federācijas ģenerālsekretārs de facto tagad apliecināja, ka ir plānots kompānijas Ernst & Young audits, lai izpētītu naudas ceļus. De facto rīcībā esošā informācija dod iespēju pieļaut, ka Latvijas futbola federācija jau gadiem bija interešu konfliktu plosīta un tajā ir noslēgti ļoti aizdomīgi darījumi. 2005. Gadā federācijas ģenerālsekretārs Janis Mežeckis parakstīja vēstuli Vācijas mākslīgo futbola segumu ražotājiem. Var noprast, ka federācija iepirka no ražotāja segumu, taču vēstulē ir teikts, ka ražotājiem ir jāparskaita nauda federācijai. Un iekļauts savdabīgs lūgums – skaitīt naudu nevis uz federācijas kontu, bet uz firmu Jaunzelandē, kuras īpašnieki slēpjas Maltas offshore tīklā. Nu, ja tas ir Jānis Mežecis, tad man ir, ja, nu, ja tas tiešām tā ir, vats, ja, tad man ir kā teikt, jāizsaka, pamatīgi nožēli, ja tas tā ir noticis, ja katrā ziņā. Nu, protams, ka es nezināju. Kontakti Jaunzelandes firmai bijuši tepat Rīgā, kāds Jurijs Orlovs ar adresi Antonijas ielā. Taču arī Jānis Mežeckis, kurš ģenerālsekretāra amatu atstājis tikai pērnvasar, komentēt darījumu nevar. Bet jūs atceraties, kāpēc caur offshoriem tiek skaitīts kaut kas? Man nekad nav bijis. Vēlāk cits aizdomīgs darījums atkal skar Mežecki un bijušo federācijas valdes locekli Vladimiru Žuku. Viņi abi bijuši vadībā gan federācijā, gan federācijas dibinātā firmā Futbola aģentūra. Federācija aģentūrai aizdeva 100 tūkstošu, un no tiem vismaz 85 tūkstošus eiro aģentūra tālāk aizdeva federācijas valdes loceklim Žukam. Grūti pat komentēt. Nu, tas nevarētu būt. Tas ir pilnīgi izslēdz tādas lietas. Nu, bet jūs atdevāt to naudu? Viennozīmīgi. A par ko viņš... A par ko bija tas aizdevums?
apņēmu. Es tagad man zvanīju, tu gribi, lai es atceros, ka tas, kas bija 8 gadus atpakaļ. Nu, tie bija 60 tūkstoši latu, ko jūs saņēmat aizdevumā. Es, piemēram, atcerētos, par ko es tādu naudu biju. Tas ir liela summa. Nu, tad jums jāatcerās. Šobrīd es diemžēl nevaru jums pateikt. Pērn valsts ieņēmuma dienests draudēja federācija ar sabiedriskā labuma organizācijas statusu atņemšanu, jo cita starpā konstatēts, Žuka firma saņēmusi pasūtījumus no paša vadītas futbola federācijas. Tagad valsts ieņēmuma dienests gaida paskaidrojumus no federācijas pagaidu vadības, kamēr pati federācija gatavojas nākamajam kongresam, kur ievēlēs jauno prezidentu. Kas vēl bez iekšlietu ministra kandidēs uz šo amatu, pagaidām nav zināms. Viens no Latvijas futbola varas centriem uzņēmums LNK pagaidām klusē. Iepriekš buffirmas vadītājs Arčams Milovs atbalstīja senu draugu un LNK sponsorētā kluba kadreizēju viceprezidentu Vladimiru Ljašenko. Es mēģināju pārliecināt federācijas biedrus balsot par Vadimu. Finansiāli neesmu palīdzējis. LNK grupai te nav nekādas saistības. Es rīkojos kā Vadima draugs, nekā juridiska persona. Ne visā ir jāmeklē izdevīgums. Jāteic, Gorkš apgalvo, ka krietnu laiku pirms vēlēšanām tikās ar Milovu un sākumā vienojas par sadarbību, bet tad esot informēts, ka tās nebūs. Vienīgā viņa frāze bija, ka vienīgais, ko viņš var piedāvāt, ir nauda. Tas arī ir viss. Viņš minēja skaitli? Nē. Kā jau teicu, tas bija vairāk kā tāds salīdzinājums, nevis konkrēta summa vai konkrēts detalizēts izklāsts. Milovs stingri noliec, ka sarunā ar Gorkšu būtu minējis naudu un piebilst, ka nākamo ciņu par prezidenta krēslu novēros no malas. Vadims Ljašenko apgalvo, ka vēl nav izlēmis vai atkal kandidēt. Kaspars Gorkš saka, ka uz prezidenta amatu vairs nepretendēs. Futbolists gan noliec, ka tāpat kā Ljašenko savā laikā kandidējas ar spēcīgu aizmuguri. Pirms vēlēšanām viņu konsultējas politiķis un sporta funkcionārs Edgars Jaunups, kurš ir Gorkša draugs. Kaut kādos jautājumos ir cevišķi, kas skar kaut kādu politiskas dabas jautājumus, es varu pie Edgara pakonsultēties, bet līdz šim es neesmu novērojis nekādas Edgara Jaunupa interesi futbolā. Pēc Gorkša ievēlēšanas federācijā darba pieņemts skandalozējis finansists Māris Skuiņš. Viņš caurkrita valsts ieņemumu dienesta vadītāja konkursā, kad atklājās Skuiņa saistībā ar smagos noziegumos apsūdzēto uzņēmēju Māri Martinsonu. Martinson savukārt bija Jaunupa sadarbības partneris.